Mensch, zähl dich. Das ist ein paar Gindige, sag's. Viel Mensch, das wird mir da aus. Sieht ja, guck, das ist nicht in April, Leo. Prims April, Leo, redet. Da sag ich, den Mann zoppe. Der ist kein Bruns Odens. Das wäre schon kaut kas būs. Šī tāds pamests vietas mežā ir daudz. Staigiet pa grupu. Dzīļi iekšā dzīļos mežos, bet nu tagad ieauguši. Bet daudz šī tāds vecs mājas, kas te atrodam. Kaut kas pamatus kaut kāds šī tāds. Kas te bijis kaut kāds baterijs varbūt kādreiz. Un tad tādu veselu čupiņu nolikt. Es domāju, ka viņi te nolika paši, viņi te nav stāvējuši. Interesanti. Es pieļauju domu, ka tās kaut kāds baterijs ir bijis. Kārtējais pierādījums, ka šitos kilometrus ir pa mēžu, pa metāla detektoru. Lai izvilk šitā te sarūsējuši, kas tas ir bliķis kaut kāds. Buņš katls, kas tas ir bijis. Cīnīties rakties iekšā. Es nezinu, te kaut kāds kilometri dīlis tokam ceļam. Es abrīnu šitos cilvēkus. Jūras upi, bet nu zīvi vispār. Tad neviens piesītnies, bet pilnīgi galīnīgas. Pat pāri, ko ar jūra redz. Spīd. Vējš šodien. Pat netāls priekš riet jūra. Bet nu, laikam šīs upi zīvi nav. Tā viņš šķiet. Tikai bebri kūmiš, paskatēs. Grauš priec. Visticamā, ka vēl kaut savu mīgu taisa būdu. Tik pamatīgi nograuvis. Ka viens sevi pazūds. Tam celmišu liet. Viss ir, protams, būdiskas, ka tur ir.